Re, viss ēters ir te! Jā, bet vēlētājiem vienmēr ir taisnība, tā saka vairāk Saeimas deputāti, kuri nav guvuši vēlētāju uzticību un palikuši aiz svītras. Vairākiem deputātiem pilnvaras bijušas pat ceturdaļu gadsimtu, bet nu, 1. novembrī nāksies Saeimu pamest. Turpina Madara Līcīte. Vēlētāji deputātam Jānim Urbanovičam pateikuši pietiek. Viņš pirmo reizi Saeimā tika ievēlēts 1993. Gadā. Bija pārstāvēts visu sasaukumu Saeimās kopš neatkarības atjaunošanas. Es atceros visas. Man ar atmiņu viss kārtībā. Viņas ir gan vienādas, gan atšķirīgas. Vienādas ar to, ka nekas nemainās. Saeimā nav tā vieta, kur tiek pieņemta lēmumi. Mainās cilvēki, retorika. Izteiksmes veids, gudrība un muļķība. Kādas bija jūsu emocijas, uzzinot, ka tomēr mazliet viņa pietrūka iepriekšējā Saeimā? Škrobi vaigā. Viens no parlamenta veterāniem ir arī Boriss Cilevičs. Viņš Saeimā nostrādājis 24 gadus pēc kārtas. Vēlēšana rezultāti viņam bijis pārsteigums. Vēlētājiem vienmēr ir taisnība. Tā kā mums pašiem ļoti nopietni jāpadomā. Es jau esmu pensionārs. Bet man ir, nu, nav tādas nepieciešamības steidzīgi meklēt darbu, lai izdzīvošanai. Ja. Kārlis Šadurskas ienāca politikā būdams Tehniskās universitātes mācības spēks. Un pirms 20 gadiem iesākto, viņš tagad nolēmis turpināt augstskolā. Jā, ļoti labi zinu. To pašu, ko visu šos gadus strādāšu Tehniskajā universitātē. Vēlētāji ir savu verdiktu pateikuši. Politiskā darbība, nu, izskatās, ka tā kā beidzas. Janīna Kursīte uzskata, ka visproduktīvākā bijusi 9. Saeima. Savukārt aizejošā viņas vadītajai mandāta komisijai bijis jāizskata rekord daudz iesniegumu. Turpināt darbu universitātē, kas man visu laiku bija svarīgs un arī tagad būs svarīgs. Memoārus neķersieties vai memoāru rakstīšanas? Es domāju, ka tiem jānosēstas īpaši pēc 13. Saeimas. Par to, ka aizjot no Saeimas izdosies atrast darbu, ir pārliecināts Juris Pūce. Nu, tagad ir jāplāno, ko darīt tālāk. Esmu sācis domāt, ko es darīšu pēc 1. novembra. Nu, bet man visu dzīvi man darbs ir bijis, būs arī tagad. 13. Saeimas deputātu pilnvaras beigsies pēc nepilna mēneša 1. novembrī. No līdzšinējiem parlamentāriešiem nākamajā Saeimā darbu turpinās vien 25 deputāti. Madara Līcīte, Ainis Kupčs, Latvijas televīzija.